Re, viss ēters ir te! Lai tauta uzvarētu cīņā par neatkarību, vajadzīgas daudzas lietas, taču tām nav nozīmes, ja nav gatavības pašupurēties, ziedot dārgāko dzīvību. Stāvot pie pirmā barikāža upura Roberta Mūrnieka, kā pa šos vārdus teica toreizējais Latvijas tautas frontes vadītājs Romalds Ražuks. Šodien aprit 31 gads, kopš barikāžu laikā dzīvību zaudēja autovadītājs Roberts Mūrnieks. Stāsts Sandu Zobalot. Kopš dienas, kad no omoniešu raidītas lodes šajā vietā pie Vecmīlgrāvja tilta dzīvību zaudēja autovadītājs Roberts Mūrnieks, aizritējis jau 31 gads. Barikāžu dienās te bija strateģiski nozīmīgs sargpustenis, jo netālo atradās iekšlietu pārvaldes īpašo uzdevumu milicijas vienības bāze. Omonu savu spēku demonstrēja tieši šeit. Viņš te uzbrauca, iebrauca tā kā griezties apkārt un laida sievietes laukā. Nu, tie omonieši uz šito pusi šāva. Vai viņi gribēja tur precīzi šaut vai neprecīzi? Barikāžu dalībnieks Juris Boldāns stāsta, ka liktenīgajā brīdī atradies netālu. Šorīt atbraucis no balviem nolikt ziedus. Lai gan pandēmijas dēļ plaši piemiņas pasākumi netiek rīkoti, barikāžu dalībnieki ierodas, lai pieminētu un godinātu. Tā ir, kā saka, mūsu bataļona atbildības zona, un katru gadu mēs dodamies uz šeienu pieminēt pirmo kritušo. Uzskatām par pienākumu, kas saka, turēt piemiņā šo notikumu. Mēs esam veterāni, mums jāatnāk, mēs atnākam. Visas dienas ir barikādēs dzīvotas jau un tā tālāk, pēc tam turpinājums uz zemes sardzi. Arī Roberta Mūrnieka atduses vietā Mārupes kapos barikāžu dalībnieki šodien ieradās, lai pieminētu un atcerētos 91. Gada traģiskos notikumus. Roberts Mūrnieks kā barikāžu pirmais upuris, tāpēc ir kļuvis par simbolu šai tautas gatavībai pašupurēties, varonībai. Tāpēc katru gadu šeit mēs viņu atceramies, tāpēc viņš ir tas, kam vajadzētu sekot, ja būs atkal tāda situācija, tādi apstākļi, kad mūsu neatkarība, mūsu brīvība ir apdraudēta. 91. Gada barikāžu muzeja direktors Renārs Zaļais norāda, Roberta Mūrnieka nāve barikāžu dalībniekus saliedēja vēl vairāk. Tas deva vēl vairāk iemeslu mobilizēties un aizstāvēt Latviju. Paldies, Robert, ka tu arī biji barikādē. Zandozo Balodegars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.